tagad ir tāds iekšējs piepildījums pēc dievkalpojuma un arhibiskapa svētības. Un arī prieks, un, protams, tāda cenšos paļauties arī un lūgt visu palīdzību no Dieva. Un, es domāju, tas būs brīnišķīgs laiks kopā ar brāļiem un māsām. Pirmais, ko jūs darītu svētceļojumā, tas ir mīlestībā pieņemt vienam otru tāds, kāds viņš ir. Nemēģinot viņu tūlīt pārveidot pēc savā attēla un līdzības. Es svētceļojumā šogad teju 10. Gadu un tieši no šīs draudzes sanāk 3. Gadu. Svētceļojumā es eju tāpēc, ka es gribu, tā kā biskups teica, no viens no saviem tādiem punktiem, kad ir lūgties par savu aicinājumu. Šogad ir tā, ka šogad man ir jubilejas gads, šogad jau ir 10. Gads, kā es eju uz Aglonu, un 6. Jau kā arī jēku katru draugu. Un doma ir tā, ka nu, pārstāvēt lūgties par ģimeni, par sevi, par draugiem un arī par cilvēkiem Latvijā. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neievedi mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna. Amen.